Tās narkotikas, tas bija mans bērnības. Es nebiju attīstījies, es nebiju izaudzis, es nespratu. Man vienkārši nebija ar ko salīdzināt. Tagad es saprotu, vienalga, ko tu darīsi, kāda man būs situācija dzīvē, vai nu, es nekad mūžā tur neatgriezīšos. Nu, ja mēs runājam par bērnību, tad man bērnība bija nu, diezgan sarežģīta, smaga, jo man principā es dzīvoju ar tēvu, ar dzerošo alkoholiķu, kurš cīnās ar savu slimību, ar alkoholismu. Un principā piedzīvoju bērnībā agresīvu un visu laiku tādu nepastāvību, laikam, kaut kā tam līdzīgi, kad, nu, kad tu nezini, kas būs rīt. Un no tā ir visu laiku kaut kāds stress, un es īstenībā tagad saprotu, ka no tā, ka es īstenībā nezināju, kas būs rīt, es īstenībā saprotu, ka es esmu iemācījies tādā stāvoklī dzīvot, un es kaut kur līdzīgi dzīvoju arī šobrīd. Es vienkārši radu sev tādus apstākļus, dažādās situācijās, projektos un tā tālāk, kur es izjūtu līdzīgas sajūtas, līdzīgas emocijas, kādas izjūtu reāli bērnībā. Tā kā, principā, kaut kur tas ir manī vienkārši viss nu, iesūcies iekšā, kā es dzīvoju tālāk. Un principā šajā nu, nepastāvībā, tajās bailēs, es principā pavadīju visu bērnību. Un tas arī bija tas, kāpēc es principā vairāk gribēju uz ielas, jo tur man bija šī brīvība. Bet tur bija cits problēmas, cits grūtības, kurējās man arī principā radīja liels izaicinājums, lai es dzīvē ar to tiktu galā un kaut kur kaut kādā brīdī tomēr aiziet bišķiņ citu ceļu. Uz ielas bija narkotikas, alkohols un daudz problēmas, tādas, kuras principā viss šitais te radīja. Problēmas, kas bija saistītas nu, arī ar policiju bija problēmas. Tas viss, kas notiek uz ielas, kas notika agrāk, tajos laikos 90. Gados, ja, tas arī principā tam visam es gāju cauri, es tur biju nu, reāls dalībnieks tajā visā. Katram cilvēkam jāsasniedz kaut kāds zemākais punkts, lai viņš pēc tam dzīvē kaut ko mainītu. Ir jāsasniedz kaut kāds zemākais punkts, katram tas savs. Tas nebija, es negulēju uz ielām, es tur nebiju slikti ģerbies, es tur neatrados kaut kādiem tur, no, teiksim, nezinu, tur noziedzniekiem vai ko. Es principā nosacīti, mans zemākais punkts bija tas, kad es dzīvoju Rīgā, es izklaidējos pa naktsklubiem. Skaidrs, ka tur bija arī narkotikas, tur bija alkohols un visas tās lietas, kas skaitās tīpa stilīgi. Un es biju skaitījos, es esmu stilīgā super kompānijā, bet mans zemākais punkts bija tas, kad es sapratu, kad es nevaru, kad es saņēmu sapratu, ka es to negribu darīt, bet es to nevaru izmainīt. Tāpēc, ka tā ir atkarība, ka tu gribi kaut ko darīt savādāk, bet to nevar izdarīt savādāk. Tu to tā patās dari, tu turpini to darīt. Un tā bija mana problēma, kurējā man bija mantot no pašu bērnības. Un mans zemākais punkts bija tas, kad es vairākas reizes mēģināju atmest. Un es tāpat tās atgriezos atpakaļ. Mans zemākais bungs bija tas, ka es sapratu, kad es tur principā gadu nebiju lietojis. Un savā dzimšanas dienā atkal atsāku lietot. Un priekš manī tas bija zemākais punkts. Tāpēc, ka es sapratu to, ka es toču tā negribu. Un es gribu kaut ko savā dzīvē mainīt. Jo es saprotu to, ka tas ceļš, ka tu
lieto alkoholu, narkotikas, visu tā izklaidi, nosacītā jautrais dzīvesveids, viņš vēl nekur labi nevada. Viņš principā aizved uz bezdibeni. Agri vai vēl, jebkurš cilvēks, kurš lieto alkoholu, narkotikas, viņš dzīvi iekšē nelaimīgs. Lai viens aiz laimes to nedara. Un es biju noteikti tas cilvēks, kurš tāds bija. Un es sapratu to, ka es vairāk tā nevēlos. Un tas man bija tāds liels pagrieziens, kad es sapratu, ka es pats sev nekontrolēju. Un principā tajā brīdī es sāku sapratu, ka ir jāgriežas pēc palīdzības. Un pirmais, kas jāizdara, ir jāatzīst tavu bezspēcību. Es atzinu to, ka esmu bezspēcīgs un ka es nevaru pats to izmainīt. Un tas ir viss sarežģītākais, visgrūtākais atzīt to sev, savām lepnumam, atzīt to, ka tu principā galīgi neesi tas, ko tu tur esi iedomājies, krutais džeks, tu neesi nekāds. Īstenībā tu tur tieši otrādi ir jāsaprot, ka tur esi galīgi nekas un vēl vairāk, ka tu esi vispār teiksim tā, es man bija vienmēr iekšējais kritiķis, kurš man ļoti kritizē. Un es, principā, to kritiķi, man bija diezgan zemes pašvērtējums. Un man tas kritiķis bija ļoti spēcīgs. Viņš arī man šobrīd ir, bet es šobrīd jau ar to kritiķi esmu iemācījies sadzīvot. Un pret šobrīd saprotu, ka ļoti labi, ka viņš man ir, tāpēc, ka viņš man visu laiku aizsargā. Un man tas kritiķis bija tāds, kad es sapratu, ka no way, tas nav virziens, kurā es vēlos iet. Jo tur es neredzu nekādu nākotni. Tur, principā, šobrīd atskatoties uz tiem cilvēkiem, ar kuriem es tajā laikā tur tusējos kopā, es saprotu, ka esmu kardināli izmainījies. Kardināli. Tad vienkārši cilvēkiem nekas nav mainījies, tāpēc, ka viņš neizmaina kaut kādas galvenās lietas. Ja, un īstenībā alkohols, narkotikas notrulina. Notrulina tavu vispār uztverī, domāšanu un tā tālāk. Es vienkārši sapratu, man ir viens mērķis, nedarīt vairāk to, un tas bija mans galvenais mērķis. Un es, principā, pie tā strādāju daudz gadus, man citu mērķi nebija. Man bija mērķis, lai neatgriezies vairāk atpakaļ tur, tāpēc, ka es biju uz robežas ar noziedzību, ar kriminālo pasauli un tā tālāk, es biju uz robežas. Un daudz man tur bērnības draugi aizgāja tajā robežas pusē, no kur es, paldies Dievam, neaizgāju. Bet man bija, principā, ļoti liels risks arī tur aiziet. Un es saprotu to, ka es točiņu tur nevēlos. Un šobrīd es zinu, kad ir cilvēki, kas jau tur ir, tur, es nezinu, protams, es nesekoju tam līdzi, es nezinu, varbūt tur kāds ir nomiris jau. Un man ir arī pazīstami, kas ir no tā nomiruši. Esot tur 30 pāri gadu vecumā. Un es saprotu to, ka tas ceļš tur nekur neved. Tev tas ceļš aizved, tam ceļam vienmēr ir, iekšē dziļ tu būsi nelaimīgs. Tā ir ilūzija, ja tu dzīvo, kad domā, ka tu esi baigi laimīgs, ka tu tur iedzer vai kaut ko ielaidot. Īsmā laimīgs tur no laimes, tā ir tāda īsa ilūzija, kurā tu dzīvo, jo tu no rīta pamodies. Un tu pieņem realitāti, kāda tev realitāte. Man mērķi parādījās pēc kāda laika, kad es kardināli sāku attīstīties. Es sāku, ja es skolā vispār nemācījos. Kāpēc nemācījos skolā? Tāpēc, ka man nebija interesanti. Man neviens neradīja motivāciju mācīties. Man nebija interesanti tas, kā man mācīja un ko man mācīja. Tāpēc, ka man neviens nepaprasīja, ar ko tu gribi, kas tevi interesē. Varbūt, ja man būtu tādi jautājumi uzdevuši, varbūt tas būtu bijis izvērsies daudz savādāk. Man kardinālās pārmaiņas sākās tad, kad es sāku vienkārši sapratu to, ka es daudz ko nezinu. Es īstenībā jau Rīgā jau tur no 21 gadu sāku nodarboties ar uzņēmējdarbību. Un praktiski ļoti maz strādājis algotu darbu, ja es tur esmu strādājis praktiski minimāli, esmu strādājis algotu darbu. Un es sapratu to, kāpēc es sāku strādāt pats un sāku veidot kaut kādu biznesa projektu. Tāpēc, ka es sapratu, ka es saprotu, ka es gribu tā un neviens tā man nevar piedāvāt. Tāpēc es sāku radīt, darīt to, kā es to redzu. Tā ir tāda uzticība sev, ka tu sāc darīt to, ko tu gribi. Un tas, man liekas, baigi svarīgi pašā bērnībā attīstīt. Jau parādīt bērnam, iemācīt, darīt to, ko tu gribi, tas, kas tev vislabāk padodas, kas labāk patīk. Un tas bija tas ceļš, kā man bija jāaiziet uz to, kur es aizgāju, kur es eju šobrīd. Un man tāds kardinālās pārmaiņas sākās, kad es sāku lasīt grāmatas. Es esmu izlasījis simtiem grāmatas.
kas īstenībā ir man milzīgāko ietekmi devuši tieši grāmatu lasīšana. Un starp citu, skolā es vispār nemīlēju lasīt grāmatu. Es skolā nelasīju, bet es tagad ļoti daudz lasu. Skolā atceros, mums bija daudz jāskrien krosas, man ļoti nepatīk skriet. Es tagad skrienu tur pusmaratons, laika regulāri skrienu, sportoju. Un te arī tas stāsts, ja tu eji caur piespiešanu, tu vari izdarīt tikai tajā brīdī, kamēr tev piespiež. Tāpat kā es pabeidzu muzikas skolu, es pie klavierēm nevienu reizi nepiesēdos. Viss. Es vienkārši klavierus vairāk neredzēju. Bet tagad es daru to, kas man patīk. Un tas ir, man liekas, svarīgi. Pēc iespējas vairāk, tāpēc, ka katram cilvēkam savu talantu ir, savu stiprās puses. Un pēc iespējas vairāk, kad dzīves mērķis, kā es saku, mēs piedzimstam divreiz. Pirmo reizi, kad mēs piedzimstam fiziski, otru reizi, kad tu saproti tas, kas tu esi. Un kas ir tavs stiprās puses, un kad tu sāc to pielietot, tad tu piedzimst otru reizi. Jo tajā brīdī tu sāc atvērties. Tā kā šobrīd esmu nesen piedzimst otru reizi, un es šobrīd ļoti daudz baudu. Un pat varbūt tas process nav baudāms, viņš ir sarežģīts process. Kā es teicu, tas, kad es rādu visu laiku tādas, situācijas savā dzīvē, kuras izjūtu šo trauksmi un tādas asas izjūtas, bet caur to es saprotu, kur es eju, jo es realizēju savus mērķus un savus sapņus, ko es vienmēr esmu vēlējis realizēt. Kādu laiku atpakaļ uzdevu savu jautājumu, ar ko es vispārībā pats, kas ir tas, piņasim, jo es radīju dažādas biznesa, bet uz biznesa radīju dēļ tā, lai nopelnītu naudu, caur biznesu, protams, arī pats attīstos. Tas arī ir liels, milzīgs plus biznesam, ka tu caur biznesa laika auzi un attīsties līdz. Bet es sapratu to, ka man produkts pats, neviens biznesa produkts man pašam līdz galam, teiksim, man līdz galam nepatīk. Tas nav mans produkts. Un es sapratu, kas tad ir tas mans produkts, kur ir mans stiprā puse. Un es jau 11 gadus regulāri strādāju ar psihoterapeitiem, es strādāju ar koučiem, es strādāju ar mentoriem regulāri. Tāpat paralēli tam lasot grāmatas, ejot dažādām apmācībām dažādās vietās pasaulē. Tur Amerikā esmu mācījies un vēl viskaut kur, ja? Meklējis informāciju. Es sapratu, tagad es daru to, es kaut ko gribu uztaisīt, un es saprotu, es to nemāku. Vai man ir pārāk maz zināšanas priekš tā. Un es atrodu treneri, mentoru, ar ko es sāku strādāt, lai uzlabotu savus prasmes, savus zināšanas. Ja? Šobrīd man piemēram, ir mentors sportā, kuras sportā attīstos. Man ir mentors, kas man attīsta, palīdz attīstīt rūnas prasmi, uzstāšanos prasmi un tā tālāk, ar ko es strādāju, tāpēc, ka es saprotu, kur es eju, un saprotu, ka tas man šobrīd ir vajadzīgs. Un mentors esmu uzņēmējiem, cilvēkiem, kas grib attīstīties, kur arī kaut kur iesprūduši, kuriem vajag parādīt pareizo ceļu, uz kuriem virzīties. Man ir ļoti labs strateģiskais redzējums. Man stiprā puse ir vīzija un stratēģija. Un es visos biznesos pats es radīju savus produktus. Un es saprotu, ka tā man ļoti stipra puse, jo es runāju ar daudziem cilvēkiem, dzird, ka daudz cilvēki īsti nesaprotu, ko tad darīt, kā darīt un tā tālāk. Ja? Un tas ir tas, ar ko es nodarbojos, bet tas nav komerces projekts. Tas ir, protams, ka es ar to arī pelnu naudu, bet tas ir tas, kur es izjūtu šo saikni ar cilvēkiem, kurus izjūtu, ka es dodu to, ko esmu pats iegūst savāds šo 11 gadu laikā. Es atdodu cilvēkam un es jūtu no viņa atgriezinisko saiti. Es redzu, kāda viņam iedotas motivācija un es redzu, kā viņam mainās rezultāti. A rezultāts ir pats galvenais. Ļoti daudz ir apmācības, treniņi un tā tālāk, kur tu iegūst motivāciju, bet praktiski, tāpēc, ka praksa ir 90%. Mēs zinām, tur lielākoties visas piemēras, kas cilvēks ir mācījušies universitātēs, skolās un tā tālāk, un pēc tam iziet reālā dzīvē, un tu saproti, ka to, ko tu tur iemācies, daudziem paprastu. Tu pielieto, cik daudz pielieto to, ko tu mācījies? Lielākoties cilvēks nepielieto, tāpēc, ka praksē ir kaut kas cits. Un es esmu praktiķis. Es esmu cilvēks, es varu izdarīt daudz darbības. Es daru ļoti daudz darbības, es ļoti daudz kļūdos. Bet caur to es ļoti daudz iemācos. Tāpēc tā ir vislielākā prakse, vislabākā skola, kāda ir tā dzīves skola. Vienkārši darīt un paralēli mācīties. Tāpēc es šobrīd paralēli daru un 10-20% mācos. Un tas ir mans principā attīstības ceļš, kādā veidā es attīstos. Un ko es arī mācu saviem cilvēkiem, kuriem es palīdzu arī iet uz priekšu un attīstīties. Es pats dzīvoju veselīgu dzīvesveidu. Es veselīgi ēdu, veselīgi
pilnvērtīgi guļu, regulāri nodarbojos ar sportu un nedaru neko, nelieto nekādas lietas, kas maina manu apziņu. Nu, daudz, principā, jau vairāk kā 10 gadus. Un daudz ceļojot pa pasauli, es redzu to, ka nu, ir trends pasaulē. Ļoti daudz, arvien vairāk cilvēki dzīvo, arī iet uz veselīgo dzīvesveidu. Šobrīd trends to cilvēki arvien mazāk lieto alkoholu, vispār man tā liekas. Un teiksim, nu, vairāk sporto un principā pievēršās veselīgam dzīvesveidam. Bet dažādās vietās, esot pasaulē, dažādās vietās konstatēt to, ka nu, nav tādas vietas, kur cilvēki var nu, sanākt kopā un tādi līdzīgi cilvēki var nu, sanākt un satikties, nezinu, padejot, atpūsties, ja, patusēties. Nu, pārsvarā cilvēki, kas nelieto neko, kas dzīvo veselīgi dzīvesveidu, viņi iet uz tām vietām, kur visi ir sadzērušies, salietojušies un tur tajā visā, nu, maļās un visi sakoja, man tur nepatīk un tā tālāk, bet principā nav kur citur aiziet. Tāpēc, izvērtējot to visu, es sapratu to, ka, nu, ja es neuztaisīšu to pasākumu, nu, kaut kāda tāda vieta, principā, nu, nezinu, vai viņa kaut kur būs vai nebūs, es sapratu to, ka es gribu uztaisīt kādu tādu pasākumu un es gribu uztaisīt pasākumu, kurš apvienos šādus cilvēkus, kur dzīvo veselīgi, kur dzīvo apzināt dzīvi, kur attīstās. Ja. Es, piemēram, nu, katru rītu meditēju jau tur 4 gadus. Ja, teiksim, tā man tāda galīgi garīgā praksa, kurajā man arī dod maksimāli piezemētību manā dzīvē. Un es saprotu to, ka tāds cilvēks ir ļoti rūpīgi jāatrod dzīvē, jo tāds cilvēki ir, nu, nav daudz. Bet ja tu savās tos cilvēkus no dažādām vietām, tad tie cilvēki ir pietiekoši daudz. Tāpēc man radās ideja, izveidot kaut kādu vietu, kaut kādu komunu, kur šādi cilvēks apvienot. Un man ir vēl tāda, es pats esmu pietiekoši daudz materiālajā pasaulē iekšā, esmu uzņēmējdarbībā, biznesā, un tāpatās man ir ļoti svarīga garīgā izaugsme, kur es attīstos arī ar dažādiem tur garīgiem cilvēkiem, ar dažādām garīgām praksēm. Un ļoti bieži tās lietas ir nu, tādas galējības, kas cilvēki, kas garīgajā tēmā ir iekšā, viņi ir pietiekoši tajā garīgā tēmā, savukārt cilvēks materiālā, pietikuši materiālā, tad man ir šāds apvienojums. Man ir mērķis apvienot šādas cilvēkus, kurie, principā, arī apvieno šo garīgo un šo materiālo daļu pasauli savā dzīvē. Tāpēc es izdomāju, ka es gribu uztaisīt tādu projektu. Es gribu radīt tādu vietu, kur cilvēks var atnākt, padejot skaidrā prātā. Kāpēc cilvēks nevar padejot skaidrā prātā? Var. Un tas īstenībā ir iespējams. Tas īstenībā ir to izjūst tieši tādas pašas sajūtas. Kāds tu to izjūti, tad, kad tu kaut ko iedzer vai kaut ko ielieto. Tikai skairā prātā, tikai ir jāviedot sev iespēju to pamēģināt. Un man tāda ideja radās, un es šobrīd tādu ideju īstenoju. Man šobrīd top projekts, kas tuvākā laikā būs šeit pat Rīgā, Latvijā, kur būs tāda iespēja padejot, kur būs labs, foršs, populārs DJs, kur būs labu kvalitīvu mūzika, kvalitīvu vieta, veselīgs uzturs, veselīgi dzērieni un forši cilvēki. Un tas ir tas, nu, kāpēc es to daru, lai pasaulē aizietu jauns trends uz šādām lietām. Un es uzskatu, ka pasaulē trends turien iet, un es ļoti ceru, ka cilvēki arvien vairāk aizies uz to veselīgo dzīvesveidu. Es esmu ļoti dziļi izmācījies par atkarību, kas tā tāda ir. Viņi, principā, viņi paliks uz visu mūžu. Ar to jāiemācās sadzīvot. Atgriezies, nē, man tur nav domas vispār. Es tagad saprotu, ka nu, tās narkotikas, tas bija mans bērnības. Es nebiju attīstījies, es nebiju izaudzis, es nespratu, nu, man vienkārši nebija ar ko salīdzināt. Tagad es saprotu, vienalga, ko tu darīsi, vienalga, ko tu... Kāda man būs situācija dzīvē, vai nu, es nekad mūžā tur neatgriezīšos. Tāpēc, ka tas nav vispār, nu, man, es to esmu lauciņu pavisam aizslēdzis ciet. Ar alkoholu ļoti reti reizi var iedzert kādu vīnglāzi. Un tas arī viss. Bet atkarība kā tāda, atkarības tendences, viņas ir, un tas ir tas, ar ko reāli jāstrādā, un jābūt uzmanīgam. Ja? Jo atkarība ir, tu esi atkarīgs, nu, tu var no jebkā būt atkarīgs. Ja? Man ļoti, pa cik man vērtība, viena no galvenām vērtībām ir brīvība. Tāpēc man ir svarīgi, lai es paliek brīvs,
arī pats no sevī, tas ir ļoti svarīgi, ka tu pats nosaki, ko tu darīsi, kā tu darīsi, kā tu dzīvosi, ja? Un tā tālāk, kad tavā vietā neviens cits neizdara izvēli. Mērķi ir dzīvot laimīgu, piepildīt dzīvi un atstāt pēc sevīm, pēc iespējas vairāk pozitīvas, labas lietas, par kurām es pats lepojos. Katram, kas saka, ir nu, mūsu dvēseli, ja? Un nu, sirdsapziņa, ja? Nu, tu, tieksim, tu šodien, ja tu aizie projām, un šodien tu aizie projām, tāpēc, ka mēs nekad nezinām, kas būs rītdien. Rītdien varbūt es nebūšu. Vai es aiziešu ar tīru sirdsapziņu, vai es aiziešu ar netīru sirdsapziņu. Tāpēc, ka tas, ko mēs tagad parādām ārēji, sociālie tīkli, Instagrams, viss mēs varam parādīt, ka tas esmu tu krūti džeks, ar realitātē tu esi zābaks. Ja? Realitātē tu, nezin, krāp cilvēkus, tur, nezin, tur, nu, tu dzīvo kaut kādu melnu dzīvi. Es, mans mērķis ir, šodien, ja es aizēju projām, es saprotu, man nav nekāds izsapziņas pārmetums. Tāpēc, ka viss tas, ar ko es agrāk, kur es biju, kam es esmu izgājis cauri, ar ko es esmu mācījies, tas man ir padarījis par nu, nereāli spēcīgu cilvēku. Ļoti spēcīgu cilvēku. Un es to atskatos kā uz fantastisku pieredzi. Un tad, turklāt arī tur ir nu, ļoti daudz svarīgi arī šajā posmā ir piedot vecākiem. Kas ir ļoti svarīga lieta. Es pirms daudz gadus tur nosaudīju savus vecākus. Es tagad savus vecākus pieņemu un piedodu. Tā kā es saprotu, tajā laikā, kad viņi dzīvoja, viņi arī darīja labāko. Viņiem arī ir nodotas kaut kādas traumas, ir nodotas kaut kāda patera no viņu vecākiem, ar ko viņi ir tur cīnījušies. Ja? Un es uzskatu, katrā laikā ir savu plusu, savu mīnus. Bet es uzskatu, man atbildība ir, nu, ja es uzņemu 100% atbildību par savu dzīvi, tas, ko es daru, un kāda ir manā dzīvē rezultāta. Es, piemēram, nežēlojos ne par ko. Ne par vecākiem, ne par valdību, ne par valsti, ne par ko es nežēlojos. Es uzskatu, es dzīvoju super valstī, man ir labi vecāki, jo viņi man iedeva galveno, ko viņi man iedeva, viņi iedeva man dzīvi, es esmu šeit. Ja viņi, nu, ja viņi man nebūtu iedevuši dzīvi, es nebūtu šeit. Līdz ar to man nebūtu par ko satraukties, nebūtu par ko cepties un tā tālāk. Tāpēc tas ir galvenais, ko viņi man iedeva. Pārējai ir mana atbildība. Es uzņemos atbildību par savu dzīvi. Es esmu laimīgs cilvēks, jā. Bet tas nenozīmē, ka es katru dienu esmu apmierināts. Es katru dienu izdzīvoju daudz dažādas emocijas. Lielākoties es atrodos negatīvās emocijās, es atrodos trauksmē, satraukumā, stresā un tā tālāk. Realizējot savus mērķus, savus sapņus. Bet es saprotu, bez tā tas nav iespējams. Tāpēc, ka tikko tu kaut ko izdomā, tikko tu sāc darīt, ja, tu, kā saka, nonāc emocionāli kaut kādā tur, nu, tāpēc, ka tu nekad nevar izplānot uz papīru. Ja. Es saku labāk tā, labāk 100 reizes izdarīt un 95 reizes kļūdīties, bet 5 reizes uztaisīt kaut ko labu. Un tev viss būs ok. Nekā visu laiku domāt, kaut kam gatavoties un tā arī neko neizdarīt. Tāpēc es esmu cilvēks, kas iet un dara. Un es caur savu darīšanu eju un attīstos. Un esmu priecīgs to, ka man apkārt ir cilvēki, kas ir arī arvien spēcīgāki cilvēki man apkārt, nu, manā dzīvē. Tas arī parāda to, ka es eju pareizā virzienā.